Nu, labi, bet paņemam tad aktuālu piemēru, tātad, kas mums tagad šobrīd tirgū notiek. Ja? Ekonomikai ir joprojām jāatkopjas, likmēm vajadzētu būt zemām vēl labu laiku. Ja? Centrālajai bankai atliktu iznākt un pateikt, tā arī būs, un faktiski viņi varētu paņemt uz šo visu atlikušo periodu atvaļinājumu, un viss tā arī notiktu. Jā, tiešām Centrālā banka varētu iznākt un pateikt, tagad mēs likmes saglabājam zemes ilgāku laiku uz priekšu un nekas nemainās, viss variet iet droši mājās. Bet jautājums ir, ko tirgus dalībnieki un ko vispār cilvēki varētu nolasīt no šāda Centrālās bankas paziņojuma. Viens variants varētu tiešām būt, ka cilvēki visi sapriecātos un padomāt, ka ja jau Centrālā banka to saka, tad tā arī būs. Viss laimīgi aiziet mājā un mēs dzīvot laimīgi. Vairākas gadus uz priekšu un viss būtu visiem ļoti labi, bet ir iespējams arī variants, ka tirgus dalībnieki varētu padomāt, ka šīs zemās likmes tiks uzturētas tik ilgu laiku, ka agrāk vai vēlāk šīs zemās likmes izraisīs inflācijas kāpumu. Un tad jau Centrālajai bankai būs jāmēģina sasmelt šis izlietais ūdens un tad Centrālā banka mēģinās situāciju kaut kādā veidā glābt. Tad tiks celtas likmes, likmes tiks celtas diezgan strauji un daudz straujāk nekā mēs šobrīd prognozējam. Un tas, ko mēs iepriekš ar tevi arī runājām, ja tirgus dalībnieki prognozē likmu kāpumu nākotnē, tad faktiski likmu kāpums notiek jau šobrīd. Līdz ar to šajā scenārijā tas, ko mēs dabūtu, būtu augstākas likmes jau šobrīd. Tātad rezultāts pilnīgi pretējs tam, ko Centrālā banka ir iecerējusi. Ir arī otrs variants, ka tirgus dalībnieki varētu secināt, ka šāda Centrālās bankas komunikācija par zemām likmēm ilgākā laika periodā nozīmē to, ka situācija ekonomikā nu, ir šausmīgi slikta un nekas labāk šeit ilgu laiku nav gaidāms. Un automātiski mazināt savas nākotnes izaugsmes gaidas un piekoriģēt savu šodienas rīcību, varbūt neinvestēt tik daudz un līdz ar to mēs šobrīd arī šodien saņemtu mazāku, zemāku šo ekonomikas aktivitāti un līdz ar to iespējams, ka likmes pat nemaz nepieaugtu, bet šai savukārt šai vājākai ekonomikas aktivitātei būtu nepieciešams vēl zemākas likmes. Līdz ar to šīs likmes, lai vai cik viņas zemes būtu, joprojām būtu par augstu. Un rezultātā atkal monetārā politika būtu nevis stimulējoša, bet tieši bremzējoša. Līdz ar to es teiktu, ka nav tik vienkārši un šī gaidu vadība ir tiešām ļoti, ļoti smalka un niansēta padarīšana. Jā, nu tad man laikam jāsacina tomēr, ka salīdzināt ar bebumāti neklājas Eiropas Centrālās bankas prezidenta sacīto. Tas ir neatbilstoši acīm redzot ar mākslu. To gan var salīdzināt, ja ne gluži ar zinātni.